pagājušajā nedēļā izskanēja tāda informācija, ko sākotnēji bija publicējusi aģentūra Reuters par to, ka iespējams caur Ventspili varētu transportēt Irānas naftu uz Baltkrieviju. Tur gan izskanēja, ka tiek apsvērts iespējas Ventspils, Odesas osta. Kas jums par to ir zināms? Varbūt kaut kas vairāk nekā ir izskanējis? Nē, man nekas vairāk nav zināms. Pirms 20 gadiem Ukraina būvēja caurļu vadu, es arī biju tur Odesā, ka viņu būvēja, tas bija sen, bet es biju tajā pilos rūpnīcā, bet nu vienalga es redzēju, būvēja caurļu vadu Odesa līdz Baltkrievijai, lai varētu taisni pieņemt naftu no Melnās jūras. Un tas projekts tika pabeigts, bet tā kā bija domāts, viņš nekad nestrādāja. Vai tas ir darba kārtībā, to atklāt sakot, es nezinu. Tas ir numur viens. Numur divi, man nav informācijas, vai kāda no Melnās jūras ostām, nu, teiksim, Odesas, ir kāds termināls, kas var pieņemt importā naftu. No loģistikas viedokļa, protams, ka Melnā jūra ir daudz tuvāk nekā apkārt Eiropai uz Baltijas jūru un pēc tam atkal uz leju. Uz Kīvu nosacīti. Jā. Tā kā no loģistikas viedokļa vajadzētu caur Odesu, bet ja tur nav tehnisko iespēju, tad, protams, caur Ventspili, un tas ir darīts. Tas bija pirms kaut kādiem gadiem, 5-6, kad atkal bija tās nosacīta krīze Krievijas, Baltkrievijas attiecībās, kur Krievi arī tajā laikā samazināja naftas piegādes, ierobežoja naftas piegādes uz Baltkrievijas naftas pārstrādes rūpnīcām. Un tad no Čavis, no Vedzēles veda iekšā. Un viens variants bija caur Ventspili, bet Vitovs nobijās, ka Krievi var sadusmoties par tādu pretim nākšanu. Un tad tas nāca caur Tallinu. No Tallinas, iedomājieties, kur Tallina, un tad uz leju uz Baltkrieviju. Caur Latvijas teritoriju. Nu tā. Tā kā, ja toreiz no Venecijāles nenāca caur Ventspili, es nedomāju, ka tagad ies. Es apšaubu to. Jo Vitovs ir strateģiskais partneris Rosneft, un Rosneft ir Kremlis, un tas Kremlim nepatiks. Un tur ir liels bizness, un viņi nekrāmēsies ar kaut kādiem sīkumiem, lai sabojātu attiecības, draudzīgās attiecības. Anglo-amerikāņu attiecības ar Kremli. Tā kā vieniem sankcijas, ir citiem bizness.